Orginal, ka tīra! Tas, ko man jūs kundze varētu piedāvāt, pat nezinu, kas tas ir, nu, bet... bet jūs pārskatieties, nu! Nu, tīra vilna, nu! Nu, Džek, nu, tad sarulēsim, ko nevis, so call me maybe, go get out. Aļģem, atvaidzinies, aļģem, sakrāt to, ka manai draudzinē ir tik īsa kleita, tu maši viņai arī kaut ko piespēlē. Nepaņēmies tik daudz. Labi, kamēr viņa ir, skatās.